Tad mēs esam paveikuši savu smagu uzdevumu, kas bija redzams iepriekšējā vlogā. Tad sākam vārīt pašu misu. Šajā procesā pievienosim arī atlasītos apiņus, kurus pirms ievietošanas rūpīgi nosveram pēc receptē paredzētā daudzuma. Tad mēs esam iečikušies mūsu vecpilsētas dzīvoklītī, un es jums gribu parādīt dzīvoklī. Diezgan omulīgs. Lūk, mums ir neliels kitchen area. Ir mums plītiņa, ir mums ledusskapis, kur mums ir masažornajā dušā. Nu, viss kā vajag. Mums ir nākošā istabā, mums Andrejs Dzeralu. Ir izvalkams dīvāns, tad tur ir slepenā, slepenā istaba, ko nedrīkst rādīt. Un šeit ir master bedrooms ar burvīgu lācīs, kurš saka, ka viņš mīl tevi. Un atrādāmies mēs tieši, lūk, Līva laukums. Vakara plāns iet izpētīt, cik garšīgi dzērieni ir pie Trimpusa. Var uzreiz tas stāstīt, ka Trimpus atrodas pat taisnājas baznīcas. Var redzēt, jo atjaunotās baznīcas. Jā. Uzlikuši svaigu kā krāsas kārtiņu dieva namiņam. Mūsu levitācija īstenībā ir tas, ko mēs filtrējam caur ekstra filtru. Mēs divi starp keigu un starp krāna mēs noliekam vēl vien filtrus, piepildam viņu apiņiem un liekam cāru. Okay. Un parastā ir apa, šobrīd neviena apa nav repertuārā. Tā kā mēs uzreiz mācam pat taču, bet pat taču nav arī īsti neīt. Tur ir vēl viens nosaukuma garam gājiens, jo es teiktu, ka viņi ir vienkārši normāli īpa. Ko varu pateikt par Trimpus? Amazing. Amazing, jā. Džeki zin, ko dara. Džeki Maks ir ļoti lepni par to, ko dara, tas ir kruta. Tas ļoti labi. Un viņi negrib nekāda veida, teiksim, viņi pat atsakās, ka viņiem nothing nevajag nekad marketingu, nevajag. Viņiem nevajag reklām, kas nevajag. Ir kruta. Un tāpēc mūsu video būs ļoti īsi, jo ne, zin, kas ir baigi forši. Viņiem nevajag paša reklāma nekāda. Zin, kas ir baigi forši. Baigi forši tas, ka viņiem ir kaut kas nerakstīgs lapietim. Es iegājumu tumsā, duši neredzējis. Nu, no, kas nerakstīgs lapietim? Nu, viņiem neko nevajag. Viņiem, ķipaši, mēs esam paši forši, mums ir baigi labi. Hei, mēs... Vidamies pa kreisi. Nu kā, normāli tā, ka hei, es kaut ko daru. Saki par mani, runā par mani, es esmu. Bet šitiem džekiem viņiem ir forši, viņiem... I do the one, come on. Okay, take it or leave it. Ļoti labi, respekt. Domā. Es domāju, ka pēc 30 sekundēm pārslēgsimies uz vietu, ka mums vismaz ir kripatīgi gaismas, tāpēc, ka mums neredzam visi stūbi. Tu īdās mirklīt, hop! Tātad finišējot par Trimpus. Krūta vieta. Noteikti iesaku visiem aiziet, pagaršot. Viņiem ir alus, nu, man jāsaka, ka viņš atšķirās ļoti no tā, ko brūvē citi, kas ir mazajā alus darītā Latvijā. Viņiem ir pats garšīgākais, man liekas, stauts, ko es esmu dzērs. Viņš vienkārši ir, es nezinu, viņam nav pārspīlēta ne tā šokolāta, ne tas tumīgums, viņš ir perfekts. Viņš ir, kā Andrejs izteicās, ļoti precīzi. Viņš ir kā izkusis plombīrs šokolādes saldējums. Viņš ir perfekts. Arī
Skabais saurs bija ideāls. Es viņam, liekas, un teptā ieliku 4,75. Wow! Viņš ir... Andrejs jau tur bujāni. Jā, viņš... Perfekt. Jo viņš ir saprotams. Viņš ir uztaisījis latviešiem tā, ka viņš ir saprotams. Viņš nav tik vaiprātīgs, kā tas piemērs pasaulē, ka tu dzer kaut ko tik ļoti skābu, ka tev vienkārši atskrīt ārā. Viņš ir garšīgs, aromātisks, ir skābums, viņš ir atsvaidzinošs, viņš patiešām ir baudāms. Tā kā, ja tu esi cēzījis trimpus, ja tu nezini, kur tas atrodas, elementāri meklē aiz baznīcas aizmugurītē, redzēs, tur ir teras, pagrabiņā atrodas gan pati elzdarītava, gan arī džeka, kur tev apkalpos, pastāstīs, iedos un viss būs perfekti. Tā kā, noteikti, trimpus, ieskām.